Kā vispār notiek viss akadēmijas attīstības process kopš tā brīža, kad bija tā svinīgā preses konferences par to, ka tāda akadēmija tagad ir zem RFS? Ar pirmās komandas palīdzību, jā, ar viņas veiksmēm, jā, Eiropas līga un jā, nokomplektējam visas komandas. Jā, 3 gadu atpakaļ nevarējām domāt par to. Tagad visas komandas jau ir elite čempionātā, jā, un principā 3 no viņiem mēs pretendējam uz medaļām. Jā, un tas ir rezultāts, par ko nevarējām domāt no sākumā, kā katri to būs. Jā, un tagad varam jau koncentrēties, kā šodien jūs redzēt mūsu treniņu. Tas ir mūsu akadēmijas mazs eksperiments, kā mainām mazliet sistēmu un nedēļas cikla struktūru. Ejam uz vairāk uz specializāciju, jā, mēs apvienojam grupas, visi treneri nāk uz laukumu un ir tā, ka kaut kur uz 10 cilvēkiem ir 2 treneri. Jā, un mēs varam parunāt par detaļām, jā, detalizēti mazliet pastrādāt, jā, uz to, ko vajag spēlētājiem uz laukuma. Ja tas ir aizsargs, viņš saņem savu vingrinājumus, jā, un savas detaļas, savas korekcijas. Jā, un principā mēs to sākam darīt 2 mēnešu atpakaļ un redzam, ka rezultāts ir foršs. Jā, mēs to redzam spēles, nevis kaut kāda rezultāta, bet spēles struktūra skatātos uz spēlētājiem atsevišķi, jā, un mēs turpināsim to darīt. No kura vecuma sākas šī specializācija vairāk, un līdz kuriem vecumiem vēl ir tas grassroots līmenis, jo redzējām, mēs arī meitenes trenējās, arī mazie puikas trenējas. Nav tā, ka visi ir profesionāļi, protams, ir tie, kas atnāk un spēr pirmos soļus. Pagājušā gada mēs mazliet pamainījām struktūru, jā, un katram segmentam ir savs nosaukums, jā, tas no 4 līdz 10 gadiem mēs sākam RFS Kids. Jā, segments pilnīgi grassroots, jā, kur ir masveidība, jā, kur tur ir savi mērķi. Jā. No 10 līdz 12 gadiem tas ir mūsu RFS School, jā, tā nosaucam. Jā, tas ir tāds pārējais periods no grassroota, jā, uz elīti. Un no 13 gadiem līdz 17 mums ir RFS College. Jā, tas ir elite komandas, jā, un tur sākas specializācija jau. Un pēdējais ir RFS University, tas ir uz 17 un 19 un RFS 2 komandā.